Lai arī Latvija ir vienīgā Baltijas valsts, kurā ir ūdeņraža uzpildes stacija, tā vienlaikus ir arī vienīgā reģionā, kurai nav ūdeņraža izmantošanas stratēģijas. Pat laban uzņēmumā Rīga satiksme eksploatē 10 ar ūdeņradi darbojošos trolejbusus, taču tā izmantošana jātīsta plašāk. Lai tēmu virzītu uz priekšu, šodien ar TU telpās sapulcējušies Eiropas eksperti. Šodienas pasākumam pirmkārt tas ir pieredzes apmaiņa, zināšanas par kā to var nofinansēt, kas to var izdarīt un tehnoloģiski nodrošināt. Nu, un galvenais tas ir iespēja vietējiem partneriem satikties ar ārvalstu partneriem un jaunu partnerību, kā saka, dibināšana. Jautājums par ūdeņraža izmantošanu šogad guvis jaunu aktualitāti. Eiropas Savienības noteikumi paredz, ka līdz 2031. Gadam uz Savienības galvenajiem autoceļiem ik pēc 200 km jābūt ūdeņraža uzpildes stacijai. Mūsu mērķis tieši projekta ietvaros bija Austrum Eiropā šo kūtrumu un inovācijas neizpratni parādīt, kad nē, mēs arī varam. Bet tāpēc mums ir vajadzīgi partneri. Šodienas foruma ietvaros apskatīt varēja ar ūdeņradi darbināmu autobusu, vieglo auto, velosipēdu un dronu. Domājot par mūsdienu pilsētas izkārtojumu, aizvien vairāk cilvēku dzīvo priekšpilsētās, tāpēc sabiedriskā transporta maršruti kļūst garāki. Jau tagad grūti šos attālumus veikt ar pilnībā elektriskajiem autobusiem, tāpēc ūdeņraža elements sāk ieņemt svarīgu lomu šajā jomā. Demonstrētais autobuss ziemas apstākļos var veikt vismaz 400 km ar vienu uzpildi. Ar ūdeņradi darbināmie transportlīdzekļi ir tie paši, kas elektriskie, ar mazāku bateriju un ūdeņraža bāku, kas ražo elektrību uz vietas. Ja tagad pasaulē 80% no elektrības tiek ražoti no fosīlu degvielam, tad ūdeņrādes ir iespēja pariet uz pilnīgi zaļo elektrību, uz pilnīgi zaļo energetiku un vairāk nepirkt dīzeli vai benzīnu, bet ražot tepat uz vietas Latvijā. Plašāka ūdeņraža izmantošana arī veicinās neatkarību no Krievijas fosilā kurināmā un tiekšanos pretim klimatneutralitātei. Ūdeņraža projekta sagatavošana, plānošana un finanšu piesaiste varētu prasīt aptuveni 2 līdz 3 gadus. Artūrs Olševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.